efekts sievieti nekā kūgi. Taisnu muguru, pogas ciet. Kas vispār notiek ar tavu kosmētiku? Un mati! Vai savākt? Tu trauks vispār mazgāt māki? Es domāju, ka tev ir jāpiesakās šajos kursos. Izlas šo. Un arī pasties šo te. Iegaumēt šo. Un nekādas rotas. Viss pietiek, tā neesmu es. Es labākā tu. Es labāk. Sveiciens visām sievietēm 8. martā. Jūs zinat, ka jūs esat forčas un skaistas un jums viss izdosies.